Re! Viss ēters ir te! Sankcijām pakļautajam uzņēmumam Siavent amoniaks līdz ceturtdienai ir jāpierāda, ka tam ir līdzekļi, lai nodrošinātu drošu amoniaku uzglabāšanu. Ja uzņēmums to nespēs izdarīt, bīstamā viela no Ventspils būs jāizved. Ja uzņēmums pats to nevarēs izvest, valsts vides dienests neizslēdz iespēju vērsties pie valdības ar lūgumu lemt par bīstamās vielas atsavināšanu. Par to plašāk Zanda Ozola Balode. Ventspilī divos rezervuāros, kas pieder sankcijām pakļautajam uzņēmumam Siavent amoniaks, pašlaik tiek uzglabāti gandrīz 40 tūkstoši tonu sašķidrinātā amoniaka. Kamēr visi drošības noteikumi tiek ievēroti, apdraudējumi iedzīvotājiem nav. Taču arī turpmākai drošai amoniaka uzglabāšanai vajadzīga gan elektrība atbilstīgas temperatūras nodrošināšanai, gan nedēļā aptuveni 5 tonnas gāzes. Uzņēmums informējas Ventspils pašvaldību, ka pakalpojumus sniedzēs SIAVK Terminal Services, kas nodrošina drošu amoniaku uzglabāšanu, to var turpināt darīt 1 līdz 22. aprīlim, jo sankcijas Vent amoniakam liedz norēķināties ar pakalpojumu sniedzējiem. Ventspils doma vērsās pie valdības lūdzot rast risinājumu. Jābūt pilnai pārliecībai, ka kamēr šis amoniaks nav izvests, ka jānodrošina, lai šī uzņēmuma visas sistēmas darbojas un lai šī glabāšana būtu droša. Tā kā tas ir, jo nekādu tehniska problēma jau nav. Risinājumu meklēšanai valsts vides dienestā sasaukta rūpniecisko avāriju riska izvērtējuma komisija. Tajā secināts, ka tad, ja uzņēmums nevar norēķināties par drošu amoniaku uzglabāšanu, rezervuāri jāatbrīvo no bīstamās ķīmiskās vielas. Tas, ko valsts vides dienests šobrīd arī redz, ka ja uzņēmums pats nespēs tātad droši nodrošināt šo uzglabāšanas procesu, tad valstī ir jāiesaistās, iespējams arī tad lemjot par šīs te bīstamās preces atsavināšanu un atbildības uzņemšanos par šo kravu. Bet šādi precedenti Latvijā līdz šim mums nav zinām, ka ir bijuši, bet, nu, protams, katra situācija ir unikāla, bet drošība ir pirmajā vietā. Sankcijām pakļautajam Siavent amoniakam finanšu kapitāla tirgus komisija varētu atļaut veikt dažus maksājumus, taču tas būtu izņēmuma kārtā tikai, lai ļautu uzņēmumam norēķināties ar pakalpojumu sniedzējiem un tikai drošības interešu nolūkā, lai uzņēmums varētu pabeigt saimniecisko darbību, nepaliekot parādā pakalpojumu sniedzējiem. Stāsts ir par to, kā mēs varam šo procesu principā pabeigt, ja? Saprotot, ka šis uzņēmums ir sankcionēts un viņam nav atļauta saimnieciskā darbība, un arī jebkurai personai principā sadarboties ar šo uzņēmumu arī nav atļauts. Valsts vides dienestā uzsver, ka visi tālākie situācijas attīstības scenāriji atkarīgi no pašu uzņēmēju rīcības. Siavent amoniaks vēl risinājumu meklē, bet neatkarīgi no uzņēmuma rīcības valsts vides dienests sola nodrošināt, lai Ventspils iedzīvotāji nebūtu apdraudēti. Zanda Ozola Balode, Latvijas televīzija.